čau visiem Baltika vedējiem kanālā. Un es tūlīt drīz vien parādīšu jums, kur mēs esam ieradušies šodien. Nu, čau. Jāstacīt, šodien filmēšu gan uz GoPro, gan arī kaut ko bišķi nopietnāk. Viss top, vai ne? Šeit laikam visi gatavs. Jā. Nu, sveiki, meisteri. Paņem to zālīti. Ну как вы? Family. Ну тик смоки, вай, не? Nenormāli, jā, es jau sabildēju, bet nu vēl pat zini, kā, kad mēs saņēmām bildi, mēs nevarējām saprast, vai tā no Pinterest ir kaut kāda bildi vai ko tev? Nu es tev saku. Mums labākais fočiks telefons, vai ne? Istinībā. Baudu vasaru. Gaida fotosesiju. Tur jau. Tā kā pa višķi mēs pagaidām relaksiņš un gaidām, kad atnāks pāris. Mums ir šodien divi spotiņi, buffalo stilā. Pastīšos vēl kaut kādus detaļus, pafilmēšu. Šito es nebiju redzējis. Forši. Vakar čiliņš. Patiesībā šādās vietas viņas dod nu, neskaitāms vienkārši rakurs variācijas izpausties. Nu, pilnīgi no visām pusēm tu vari izpausties. Nu, es vairāk no mūsu, teiksim, no video foto skatu punktu. Un te jau savādāk ir rakurs. Mēs varam šeit apiet. Un arī šeit ir savādāk. Sēdēt, gulēt, stāvēt. Pēc šitādām fotosesijām taču Zakstā iekšā negribas iet. Piedodiet man Zakstants, bet nu tā ir. Kreatīvi, vai ne, forši? Man patīk šitās laikā. Ko es gribu parādīt tev to, ka šodien es esmu šeit un filmēju. Uz to, ka var savādāk. Arī, teiksim, tiem pāriem, kas plāno kāzas tagad šovasar vai uz nākamo vasaru, ir tā, ka ņemiet, ķeriet, vienkārši ķeriet visādas idejas. Un, ja kaut kas patīk, tiešām patīk, ņemiet un darat un nebaidaties ne no saules, ne no lietas. Un vienkārši dāram un vienkārši es zinu, ka jums sanāks. Visiem. Ne, forši, šitas bija ritīgi, superīgais vakars. Un neskatoties uz to, ka saulīte pazuda, sanāca ritīgi atraut māksliņā, kā es saku. Un Aija ar visu savu foršo komandu. Un mūs tā skaitā Baltika Wedding. Mēs sataisījām ritīgi šitādu
mākslinieksko Wild Boho mums šodien saucās. Čau! Novākties parasti trīsreiz ātrāk, vai ne? Jā. Tā kā, paldies, ka skatījāties. Un es domāju, bija forši. Kreatīvi noderīgi. Un galvenais iedvesmojoši pašiem ķerties klāt un izdomāt kaut kādas foršas lietiņas, ar kurām savu kāzu dienu, jubilē vai kādu citu pasākumu padarīt. Super, super interesanti. Man kaut kāds vēl drusiņi palika. Davai paliešam iekšā. Ieliek kaut ko. Nu, tiešām tādu. Vai ne? Davai, paldies, skatījies. Čau!